Vispirms mēs mazliet sev atgādināsim, ka eniagrammas raksturi ir tie mehānismi un instrumenti, musturi, mēteļi, viskaut kas, ko mūsu ego ir uzmetis mums virsū, lai mēs varētu izdzīvot un lai mēs varētu vislabākā veidā piepildīt savas vajadzības atbilstoši tam, kas mums katram ir tā lielākā vajadzība. Un, kad tiek runāts par eniagrammas raksturiem, tad dažas pieejas īpaši uzsver, ka katrs eniagrammas raksturs izpaužās ļoti dažādos veidos, kā slimīgs un neveselīgs, kā daļēji veselīgs, arī kā veselīgs un atpestīts. Patiesībā trīs vai četras tādas gradācijas, un tas atklāja, ka viens un tas pats eniagrammas raksturs var izpausties ļoti atšķirīgos un pat radikāli pretrunīgos veidos. Piemēram, atšķirības starp vienu gandrīz vai slimīgā stadijā esošu pirmo un vienu dziedinātu un atpestītu pirmo var būt ļoti, ļoti milzīga. Un eniagrammas raksturs tā slimīgajās, neveselīgajās un arī daļai veselīgajās formās ir pilnībā identisks ar to, ko mēs saucam par cilvēku ego. Tātad ego ir tas pats vien eniagrammas raksturs, bet tikai tā slimīgajās un neveselīgajās vai tādās pus uz pus slimīgi veselīgajās izpausmēs. Tātad kaut kas, ar ko mēs kā cilvēki esam pilnībā identificējušies, uzskatām par vienīgo, kas mēs esam, to, ko mēs saucam par ego, rūpīgāk ieskatoties, mēs šajā ego atklājam, ka šie ego ir dažādi, un eniagrammas raksturi to mums ļoti labi parāda. Taču, jo vairāk tas mūsu ego tiek satricināts, jo vairāk līdšanējā mūsu pastāvēšanas un izdzīvošanas un funkcionēšanas kārtība tiek izjaukt, mūsu raksturam ir iespēja kļūt veselīgākam, proti atvērtākam, elastīgākam, netik ļoti identificējušamies ar mūsu ego. Un tas ir tas paradoks, ka jo vairāk ego irst, iet bojā, tiek satricināts, cieši sāpes, jo vairāk parādās iespējas mums kļūt dziedinātākiem, veselīgākiem, jo vairāk mūsu raksturs uztausta to zelta pavedienu, ar ko mēs esam saistīti ar Dievu, ar mūsu būtības pamatu. Pagājušajā nedēļā mums notika eniagrammas ievads seminārs, un tā viena doma, kas arī tur skanēja, bija, ka mēs katrs topam radīti ar savu unikalitāti, ar savu šo raksturu. Taču šis mūsu raksturs, saskaroties ar realitāti, ieņem tādas kroplīgas formas, tik tā, ka viņš absolūti vairs neatgādina to sākotnējo nodomu, to sākotnējo tīrību un skaidrību, kāds šis mūsu raksturs bija paredzējis. Tie no jums, kas bija ievada semināra, atcerieties, bija tāds ļoti labi uzskatāms piemērs ar papīra lapu, ka mēs tiekam radīti kā šī papīra lapa, balta vai citādās krāsās, atkarībā no tā, kas ir tā mūsu īpatnība. Bet nonākot šajā realitātē, papīru lapa saburzās. Daudz, kas viņu saburza, iespējams arī saplēš. Un beigās tas, ko mēs atklājam, kas mēs esam, ir viens murckuls. Viens cieši novietāts murckuls, papīra murckuls, ka mēs pat varbūt nemaz nevaram identificēt, ka tas ir papīrs. Un atšķirības tam to mazo murckuli un lielo balto papīru vapiru ir vienkārši fundamentāli. Un tas, kas ir mūsu uzdevums, ir patiešām burtiski vai kā metafora vērties vaļā
locīt vaļā tu sevi, šo savu sažņaugto, paralizēto ego, līdz kamēr mēs sākam uztaustīt, ka mēs taču esam kā papīra lapa patiesībā domāti. Lai arī šī papīra lapa nesīs šos burzījumus un plīsumus un visu kaut ko vēl, tomēr mūsu dzīves aicinājums ir vismaz nonākt pie šīs pārliecības, ka mums ir kaut kā jāatjauno šis sākotnējais. Nu, lūk, un tas notiek bieži vien tad, kad dzīve nonāk turbulencē, kad noārdās un ietekmējās mūsu primāri egoistiskās struktūras. Un tie ir tie brīži, kad mūsu ego cenšas aizstāvēties, jo viņš negrib, ka viņu taisa vaļā, viņš negrib, viņš ir cieši, tas tikai tā viņš var izdzīvot pretējā gadījumā, viņam būs jāiet bojā, tā viņš domā. Un tad, kad kaut kas, vai nu mēs apzināti, vai mūsu dzīves notikuma, vai vēl kaut kas cits, mūs mēģina atplēst, mūs mēģina tā kā iztaisnot, tā kā kaut kas būtu nepareizs saudzis, mēģina to dabūt pie tās sākotnējā, tad ir tie brīži, kad ego izšauj to savu lielāko ieroci, un tā ir tā mūsu katra eneagrams rakstura dominējošā kaislība. Mēs zinām, ka katram eneagrams raksturam ir tā dominējoša kaislība vai pamat problēma, vai kā sauksim to, kā gribam, bet tā ir tā kaislība, uz kā bāzi tas raksturs izveidojas. Un, ja mēs iedomājamies vienu no kaislībām, piemēram nezinu, kūtrums, ne, kūtrums, tad nu, cilvēks, kura pamat kaislība ir kūtrums, mēs varam iedomāties, varbūt kāds varētu būt cilvēks, kas izveidojās no tā pamat lietas, kas ir kūtrums. Un tad viņš tāds ir. Un tad, kad kaut kas dzīvē notiek, un tad, kad viņi kaut kas mēģina izkustināt, un viņu satricināt, un parādīt viņam kaut kā citas perspektīvas, ko tāds eneagrams raksturs dara, kas pēc apcita devītais, viņš kļūst ļoti kūtrs. Viņš ieraujās sevī, viņš neļausies, ka viņu kāds modinās, viņš neļausies. Un, protams, un kaislības ir dažādas, un vienas varbūt ieraujās uz iekšu, citi raujās uz āru un tā. Bet tas tās ir, ka tie brīži, kad mēs sajūtam, mums uzbrūkam ļoti fundamentāli mūsu dominējošo kaislību, tie ir brīži, kuriem mums ir jāpievērš uzmanība. Jo ļoti iespējams. Tie ir tie brīži, kad kaut kas mēģina mūs iztaisnot, kaut kas mēģina mūs izveidot par tiem cilvēkiem, par kādiem Dievs ir mūs gribējis veidot. Tie ir tie brīži, kad caur mūsu eneagrams raksturu nemisilīgajām virspusēm sāk spiesties tas, kāds šis raksturs var būt un kādam tam ir jābūt, tie mūsu gara dziļumi. Citiem vārdiem sakot, to, ko es vēlreiz gribu uzsvērt, ka eneagrams raksturs nav kaut kas tāds, kas izveidojās dzīves laikā un, teiksim, kaut kādā nelaimīgā notikumā, vienu mēnešu vecumā, bet tas ir kaut kas no vienas puses ļoti labs, un tas sākotnējais ir ļoti labs, tikai viņš ieņem tādu nevāgu formu, līdz zaudē pavisam atmiņas pat par to, kāds tas bija iepriekš. Un tas, kas to murcku veido, tās ir bailes. Jo viens no fundamentālākajiem dzinēja spēkiem priekš ego ir bailes. Un bailes rodās no robežām. Jo, zināt, ir tīpaši tie, kas esam dzīvojuši padomu laikā, mēs zinām, kādas mums ir tādas nevāgu kņudoņu vēderā, kad mēs šķērsojam robežu. Mēs jūtam, kaut kas te var noiet greizi. Mums var apturēt, mums var kaut ko palūkt, vai mums var kaut ko... Mums nav tā, mēs tā nejūtamies pārāk labi. Un šīs robežas mēs esam novilkuši ļoti daudz un dažādi ego. Tas ir galvenais veids, kā teiksim, ego var funkcionēt, ka viņš novelk, nu, ir tās fundamentālās, varbūt četras robežas, bet, nu, principā var sacīt tā, ka tās ir robežas, kuras mēs esam apzināti novilkuši paši, vai arī mēs esam pieņēmuši kādu citu novilktās robežas, piemēram, kultūras vai reliģijas vai domāšanas paradigmu,
vai attīstības pakāpju novilktās robežas. Un varētu teikt tā, ka mūsu ego apziņa ir šīs robežas izveidojusi apmēram tā, ka arhaiskā pasaulē, piemēram, tika novilkta robežas starp savējiem un svešiem. Piemēram, šeit beidzās mežs, tur nedrīkst iet, tāpēc, ka tie, kas pāries šo līniju, šo robežu, tos apēdīs nezvērs, vai ne? Un tāpēc visi baidās, netuvojās šajā robežā, jo svēti tic, ka tad, kad viņi pārkāp šo robežu, viņi apēdīs nezvērs. Un tajā brīdī, kad tu sāc apšaubīt to robežu, un tomēr viņi pārkāp un konstatē, ka nekāda nezvēra nav, tajā brīdī, teiksim, šī robeža transformējusies par līniju. Ja kurā gadījumā šīs robežas ir absolūti iedomātas, un, protams, no šo robežu novilkšanas ir izveidojušies arī tā realitāte ir izveidojusies no šīm robežām. Tā ir ļoti interesanta tēma par tām robežām. Es vienkārši pieminu tāpēc, ka runāt par attiecībām, šī robeža tēma arī ir ļoti būtiska. Un es domāju, ka mēs kaut kad janvārī vai kaut kad gada sākumā noteikti es gribētu ar jums parunāt par šo tēmu vairāk. Es atvaļinājumā izlasīju Kena Vilbera grāmatu bez robežām, kur viņš tieši par šo tēmu ļoti runā, tā man paši ļoti uzrunāja. Bet pagaidām es tikai vēlos pievērst jūsu uzmanību, ka viena no robežām, kuru mēs novelkam, un kas ir ļoti acīm redzama un pilnīgi pašsaprotama, un neviens neņemās to apšaubīt, ir robeža starp mani un tevi. Es un tu. Ļoti skaidrs, strikta robeža. Ir absolūti skaidrs zināms, ka es neesmu jūs, un jūs neesat es, un par to vispār nav stāsts. Jo šo robežu mēs novākam dzīvē ļoti ātri, un mēs šo robežu aprīkojam katrs savā veidā, to iedomāto līniju, kur beidzos es, un kur sākas otrs cilvēks. Šo robežu mēs aprīkojam, protams, atkarībā eneagrams raksturu, piemēram, pirmais raksturs uz šīs robežas uzstāda dezinfekcijas kameru, vai ne? Vai visi, kas viņam tuvojās, ir labāki un tīrāki. Nu, piemēram, otrais raksturs varētu šīs robežas uzlikt visādas ielūgumus un aicinājumus un labu vēlējumus, bet aiz robežas tūdaļ vamats vai tie, kas to robežu šķēršļo un ienāk pie viņa, tas uzreiz uz šīm laipnībām uzķerās un tad viņš ir rokās otrajam. Piektais raksturs varētu šo robežu apvilkt ar dzeloņu stiepiem, vai neviens neiedomājās pie viņa tur nākt, vai ne, mūriem un torņiem. Astotais raksturs varētu pievilkt pie šīs robežas jau drošības labāk tankus, ja nu kāds tur nāks viņu uzbrukt. Devītais noteikti vispār pats noguļās robežas vidū vienīgajā ceļā, pa kur var tikt cauri un tā. Ja mēs iedomātos, ko mēs darām ar šīm robežām starp attiecībās, vai ne? Es te runu par attiecībām, tātad es un otrs cilvēks. Un, manuprāt, šī robeža vistiešākajā veidā, tas, kā mēs kā katrs eneagrams raksturs novākam šo robežu un tas, ko mēs tur darām uz tās robežas, tas vistiešākā veidā ietekmē to, kā mēs veidojam attiecības ar citiem cilvēkiem. Un tā ir daļa, tātad mūsu attiecības ar citiem cilvēkiem, ar vistuvākajiem, ar tāviem cilvēkiem, vienkārši mūsu attiecības ar citiem cilvēkiem, tas veids, kā mēs tās veidojam, ir daļa no mūsu eneagrammas rakstura īstenotās pašaizsardzības sistēmas. Attiecības ir viens no veidiem, kā mēs mēģinām izdzīvot, kā mēs mēģinām sevi aizsargāt. Un tādā no tādas ego perspektīvas, tātad attiecības ir caurvītes ar tiem rīkiem, kā mēs mēģinām izdzīvot, lai mēs spētu šajā pasaulē dzīvot. Varbūt iziesim mazliet cauri, kā katrs eneagrams raksturs attiecībās izpaužās. Un tie no mums, kas zinām savu eneagrams raksturu, varam iedot par mēģināt attiecināt to uz sevi, un ja mēs zinām, pie kura rakstura piedara kāds cits cilvēks, ar kuru mēs esam attiecībās, tad mēs varam tā mēģināt saprast, kas tur notiek. Sāksim ar astoto. Iesim cauri tiem vētiem, tas, kas jums ir izdevusi materiālā, tie centri. Vēdera centrs, galvas centrs un arī sirds centrs, 8, 9, 1. Šie raksturi piedara pie galvas centra.
2, 3, 4 ir sirds centrs, 5, 6, 7 ir galvas centrs. Ja daļa no jums neko nesaprot, ko es saku, piemēram, jūs neko nezināt par eniagramu, tad neuztraucieties. Es atceros to stāstu, ka viens cilvēks teica, ka viņš ir sācis iet baznīcā, viņš ir nosēdies un mācītājs runājis, viņš neko galīgi nav sapratis, ko viņš saka, un tieši tas es viņu tā uzrunājis, vai ne, ka viņš beidzot ir nonācis vietā, kur viņš neko nesaprot, tas viņu ir pievērs Dievam. Tā kā jūs neņemiet ļaunā, ja kāda no jums nezin, par ko es te runāju, ceru, ka daļa zina. Tātad, astotais raksturs, astotais eniagrams raksturs. Viņš attiecībās skatās uz otru cilvēku šķautnēm, stūriem, asumiem, un viņa interese ir pēc iespējas ātrāk saprast, vai konkrētajā situācijā jūs esat draugs vai ienaidnieks. Un ja draugs, tad jāaizsargā, ja ienaidnieks, tad jāuzbrūk, pirms jūs esat viņam uzbrucis pats. Astotajam acīs īpaši lec visādi jūsu negodīgumi un netaisnīgumi, un astotais attiecībās grib būt noteicējs, viņš izturās pašapzinīgi, un attiecībās viņš ir tas, kas piepilda visu telpu. Taču sirds dziļumos astotais ilgojās, attiecībās būt kopā ar tevi vienkārši tāpat, bez bruņām, atklājas savas vājās un bērišķīgās puses, un tajā pat vaikās cieši zinādams, ka viņu neievainos. Astotais sevi tik ļoti aizsargā tāpēc, ka emocionāli viņš ir tikpat kā neievainojams. Un tajā ziņā attiecībās jūs galvīgi bankrutēsiet, ja jūs centīsieties viņu kaut kā ievainot. Jūs jums neizdosies vienkārši. Viņš ir emocionāli ļoti neievainojams. Viņš ir sevi aizsargājis vienmēr tik intensīvi, ka viņam vienkārši nevar tikt klāt. Un viņš atverās tikai par cik viņš zin, ka atveroties viņu neievainos. Jo mazāk astotais ļauj sev būt vājš, un jo vairāk viņš tā kā velk viens bruņas pēc otrām attiecībās, jo grūtāk viņam ir rast pieeja pie sava partnera vājajām un ievainojamajām daļām. Un tāpēc tur attiecības trīs vien aiziet tādā krīzes spirālē, jo mazāk viņš rāda savu vājumu, jo mazāk viņš saprot jūsējo. Un tad, kad emocionālitāte tiek izvēgta pavisam no viņa puses, tad personiskās attiecības vienkārši sabrūk. Viņas paliek lietišķis. Tad tur vairs nav nekādas emocionālitātes. Ja astotais skatās un meklē jūsos šķautnes un asumas, tad devītais savukārt uztver citus cilvēkus tādus, kādi tie ir. Attiecībās viņš ir alvaži pievērst nevis saviem, bet otrā cilvēka esošiem impulsiem. Viņš vienmēr iedomājās sevi otrā, identificējās ar otru, ieņem otru cilvēku pozīciju. Un līdz ar to devītais izvairž no acīm savas vajadzības un prioritātes. Un tāpēc viņš nekad nemaz nejūt, kad strīds sākas, jo konflikts viņš nemaz neapzinās, viņš tos negrib redzēt. Tajā pat vaikā viņš ir ļoti acīgs, ja kāds viņam grib kaut ko uzspiest. Viņš ir attiecībās pasīvs un nogaidošs, izturās draudzīgi un ilgojās, ka otrs viņu uztvers nopietni. Jā, devītais, kurš pats sevi neuztver nopietni, ilgojās, ka viņš atradīs reizi tādu cilvēku, kurš viņu uztvers nopietni. Novērtēs viņu patstāvību un to, ka viņš kaut kas ir. Un tad, kad viņš šādu cilvēku neatrod vai citi viņam kāp pāri, kas bieži vien iznāk, jo viņš tur guļ, tas viņu ļoti ievaino. Patiesībā tas ir paradoks, un tas vienmēr ir paradoks, jo tur ir zināms paradoks starp ego izpausmēm un patieso, šo te vēlmi, šī cilvēka dziļāko, ilgām, dziļākajām vēlmēm, ka visievainojošākais devītēm ir, ka viņam pārkāp pāri un neuztver nopietni. Un, kad tas tā notiek, tad viņš ir ļoti nikns un ļoti dusmīgs. Jo nesvarīgāks viņš pats jūtās, jo vairāk viņš piekrīt otram.
un kļūst ar vien kūtrāks, jo viņa viedoklis vairs nav svarīgs. Un to patiešām es pats personīgi esmu pie kādiem devītajiem piedzīvojis, ka jo vēnāks un kuslāks un atslābinātāks viņš kļūst, jo grūtāk iekustināms viņš kļūst, jo viņš uzprasās uz to, vai viņu kurinātu, vai viņu provocētu, beidzot kaut ko darīt. Bet tas trakums ir tāds, ka ja tu viņu kratīs un kurinās, tad viņš kļūs vēl kuslāks un vēl nekustīgāks. Un tāpēc tur ir jāatrod tas pavediens uz viņu ilgām, ka viņu ņem nopietni, ka viņu novērtē. Jo vienkārši viņu cenšoties pamodināt, vejot viņam uz galvas ūdeni, viņš necelsies, kļūs vēl. Būtībā tā ir tā pasīvā pretošana. Tas nav kaut kāds tāds miegs, kurā viņš iegrimst, bet tā ir tāda viņa pasīva pretošanās. Pirmā rakstura, arī tātad šis instinktu centrs, vēdera centrs, pirmā rakstura uzmanība, viņa fokus otrā cilvēkā, ir saistīts ar otra vērtēšanu un salīdzināšanu. Viņš neuztver citus tādus, kā tie ir. Viņa antena ir otru vērtēt un salīdzināt ar citiem. Un tas, ko pirmais raksturs citos cilvēkos uztver, arī savā sievā vai savā vīrā, to, ko viņš uztver, tas tūdaļ tiek nodots viņā esošajam iekšējam tiesātājam, vai tas to ierindo noteiktā kategorijā. Vai tas, ko es uztveri, labs vai slikts, vai pilnīgs vai nepilnīgs, īsts vai neīsts. Ja astotais gribēja saprast, kurš te ir draugs, kurš ienaidnieks konkrētajā situācijā, jo arī viņa tuvākais cilvēks var būt konkrētajā situācijā milzīgs ienaidnieks, tad pirmais mēģina saprast, kas ir kļūdains, kas ir nekļūdains, kas ir labs, kas ir slikts. Viņa uzmanība vienmēr ir pievērsta paša un citu nepilnībām. Viņš nepārtraukti skenē, kur ir kaut kas neatrisināts, kur ir vēl nepabeigts, kur ir vēl negatavs. Un viņa enerģija ir vērsta uz otra rediģēšanu. Tāpēc attiecībās viņš ir samērā turīgs un neuzkrītošs. Viņš skenē, kas vēl otrā cilvēkā ir jāpalabo. Kas tur vēl nav kārtībā? Kas ir jāpavabo tāds? Vai es justos drošībā? Jo pirmais drošībā jūtās tad, kad viss ir kārtīgs. Kad darbi ir padarīt, uzdevumu atrisināt, māju iztīrīt. Otrais cilvēks saķemēts un viņa drēbes izmazgāts. Un viņš ēda kārtīgi. Nekrīt nekas no mucēra. Tad viņš jūtās labi. Un tāpēc viena enerģija visu laiku ir vērsta uz to, kas ir otro notiek. Pirmais raksturs ilgojās pēc tādām attiecībām. Viņš vēlās, vai viņam būtu tāds cilvēks reiz, ka viņš varētu tādu atrast, kuru vairs nevajadzētu koriģēt un labot. Jūs nedomājat, ka tā ir viņa kaut kāda milzīga vēlme vabot. Tas ir tas ego, kas liek to darīt. Bet viņa lielā vēlme ir atrast cilvēku, kuru nevajadzētu koriģēt un vabot. Un kurš arī viņu pašu pieņemtu ar visām viņa nepilnīgajām, nekoriģētajām, kļūdainajām pusēm. Un tāpēc visvairāk pirmais jūtas ievainots tad, kad citi ar viņu apietas negodīgi, teiksim, netīri. Vai regulāri uz kaut ko cenšas viņu piespiest? Vai kad citi viņu kritizē? Un attiecību krīzē patiešām pirmais raksturs nonāk tad, kad viņš saņem ļoti lielu kritiku. Un tas ir viss trikī priekš tā pirmā rakstura, jo viņš pats nenormāli sev visvai kritizē. Un tas ir aņem vērā, ja tu esi attiecībās ar pirmo raksturu, pirmo tipu, vai ne, tā mēs sakam, tev ir jāuzmanās ar viņu kritizēšanu. Viņš tāpat sevi visu laiku kritizē. Ja tu tiešām gribi iebraukt tauzās, tad tu, protams, ka vari ņemt ārā lielgabā un sākt viņu kritizēt par visu kaut ko, bet tas nav tas veids.
Otrais, trešais, ceturtais ir tie sirds raksturi. Tie ir raksturi, kuriem ir ļoti liela vajadzība pēc attiecībām. Un tāpēc otrais raksturs, viņš uzreiz skenē otrā cilvēkā to, kas otram ir vajadzīgs. Vai kas viņam liekas, kas viņam ir vajadzīgs. Un kas viņam būs labs, kas viņam būs noderīgs, kas viņam dos dzīvē kaut ko jauku. Kad otrais uz jums skatās, viņš koncentrējās uz tiem punktiem jūsos, kur kaut ko varētu jums palīdzēt vai kaut ko izdarīt labu. Viņi ir spējīgi otrā cilvēkā ļoti iejusties un just to, kas jūsos ir ievainots, kas jūsos ir nepiepildīts. Bet sev vērību viņš nespēja pievērst. Viņš neredz to, ko viņam pašam vajag. Un tajā pat laikā, tad, kad viņš jums kaut ko dara labu, viņa kalkulators iekšējais reģistrē to, vai jūs viņam pasakat paldies, vai jūs viņam dodiet kādu atlīdzību vai tamlīdzīgi. Patiesībā attiecībās otrais meklē otra cilvēka vājās ievainotās kaut ko augstošās puses tāpēc, lai viņš pats justos noderīgs un vērtīgs. Un lielākās viņa ilgas, viņa būtības, dievišķās ilgas ir, ka viņš nonāk attiecībās ar tādu cilvēku, kurš redz un piepilda viņa pašu vajadzības. Viņu ļoti ievaino brīži, kad citi nepamana to, ka viņam kaut ko vajag. Jo viņš redz vienmēr visu, ko citiem vajag, bet citi jau to neredz, ko viņam pašam vajag. Ja otrs cilvēks novēršās no otrā, neatbalsta viņa palīdzēšanas operācijās, nenovērtē viņa palīdzību, tad viņa pašvērtība iet uz leju un viņš zaudē attiecību saturu, jo viņa attiecību saturs ir saistīts ar to, ko es varu otram labu izdarīt. Tad, kad es otram vairs nevaru neko labi izdarīt, es esmu bezjēdzīgs, esmu nevērtīgs. Tad mūsu attiecībām vairs nav satura. Trešais raksturs savukārt mēģina saprast, ko otrais cilvēks no viņa gaida. Trešais raksturs mēģina saprast, kas otrajam cilvēkam iet pie sirds. Kas manam vīram iet pie sirds, kas viņam patikt. Ko es varētu izdarīt tādu, lai viņš būtu apmierinātāks? Jebkurā situācijā trešais raksturs mēģina aptvert, kas viņam ir jāizdara tāds, lai no attiecību partneri saņemtu uzmanību un apbrīnu. Un tur viņš ir gatavs stāvēt uz galvas. Jo viņam ir svarīgi, ka jūs rēģiet ārēji. Jūs viņu slavējat, jūs viņu novērtējat, bet viņš nejūt nedz jūsu patiesās jūtas, nedz arī savējās. Trešais raksturs labi zina, ka viņa pašvērtība ir ļoti nestabila, un tāpēc viņš ļoti uzmanās, lai nekad neviens cits to nemanīt. Viņš skatās, kas jums patīk, un tieši to, kas jums patīk, viņš cenšas noprezentēt jums un iedot. Viņš dara kaut ko priekš jums, lai jūs justos labi. Tas ir viņa attiecību moto. Taču viņa lielākās ilgas ir, ka jūs viņu atzīsiet un pieņemsiet nevis tāpēc, ka viņš kaut ko dara, bet tāpēc, ka viņš ir. Un viņš jūtās ļoti ievainots, ja jūs nepieņemiet to, ko viņš dara. Bet ar to vārdu ievainots, mums ir jāsaprot, tur ir zināma korelācija, jo tās ilgas ir kaut kas tāds, jebkurā enegrams tipā, pie kura īstenojuma viņš nonāk caur ievainojumiem. Un tāpēc te ir atkal tas pats vecais tās par to, ka krīzes un ievainojumi, ja viņi ir saprātīgā daudzumā, ja viņi ir kontrolēti, ja viņi ir kaut kādā veidā vadīti, tad viņi noved pie šo ilgu piepildījumu.
Tad, kad jūs nepieņemat to, ko trešais jūs attiecībās ar jums dara, tad viņš to uztver, ka jūs viņu noraidiet vispār. Viņš cenšas sev parādīt vēl labāk, vēl labāk, vēl labāk, bet tā problēma ir ar trešo, jo vairāk viņš cenšas labi izskatīties, jo viņš izskatās neīstāks un liekulīgāks. Un tad, kad jūs viņu noraidiet, tad viņa pašvērtība nokrītās vis nulē. Un tāpēc ir stāsts par to, ka nu, tev ir jābūt ļoti, ļoti līdzcietīgam pret šo eniegramu, pret to, kā šis eniegrams raksturs izpaužās. Ceturtais savukārt. Attiecībās ir lielākoties pievērst sev. Ja? Tas ir atšķirība no visiem tiem, par kuriem mēs runājam iepriekš. Tie tomēr kaut kā mēģina uz to otru cilvēku skatīties, ceturtais – nē, viņš uz sevi skatās. Viņš uz sevi skatās. Un vispār viņš visu, nu, jā, arī visu pasauli, bet no šajā gadījumā attiecības, viņš vērtē pēc tā, kā viņš jūtas, kā viņam šajā brīdī iet. Viņš ir ļoti sensitīvs iepratī tam, kā viņš jūtas, un arī ļoti sensitīvi jūt to, kā jūs jūtaties. Un esam jau varbūt tie no jums, kas ir bijuši ievadu kursiem, mēs esam runājuši, ka ar ceturto ir tas interesantā dinamika, ka tad, kad jūs esat kopā ar ceturto, viņš jūsos redz negatīvu, sliktu. Ja? Bet tad, kad viņš jūs ir atstūms un patriets, tad viņš redz jūsos labo. Un viņš griba kaut jūs dabūt atpakaļ pie sevis. Jo tad, kad viņš atrodās tālumā no jums distancē no sava attiecību partneri, viņš vienmēr ieraug to skaisto, ilgojās pēc tā skaistā. Bet tuvumā nonākot, viņam acīs krīt nepilnvērtīgais, to, ka šajās attiecībās trūkst. Un tāpēc, kā mēs esam jau runājuši, tā attiecība dinamika ir tāda, te tuvu, te tālu, tāda ļoti, ar ļoti lielu amplitūdu. Un to nepilnvērtīgo un trūkstošo viņš ļoti ātri pamana tāpēc, ka viņa dziļuma grēks ir skaudība, viņa acs ir ļoti skaudīga, viņš skatās uz to, kas jūsos nav un kas citiem ir. Un tieši tāpēc, vai šo skaudību pārspēt, viņš mēģina izpausties ļoti individuāli, tā kā neviens, ļoti personiski. Viņa tendence vispār ir atstāt iespēju. Uz citiem. Jo lielāk iespēja viņš atstās, jo vairāk viņu pieņems un novērtēs. Viņa ilgas ir, vai būtu kaut viens cilvēks tāds, kas viņu redz un uztver tādu, kāds viņš ir. Un ja kāds ir tāds, tad ceturtais jūtās ļoti dziļi saprasts, jo, ja jūs viņu redzat tādu, kāds viņš ir, tad viņam ir cerība, kā ar jūsu palīdzību. Viņš sapratīs kaut ko par sevi. Jo tas, ko viņā redzat jūs, ir tas, ko viņš sevī neredz. Un tāpēc tās labākās attiecības veidojās tad, kad jūs varat palīdzēt ceturtajam nonākt pašam tuvāk pie sevis. Piektais, sestais un septītais, pie kā mēs tagad pārējām, ir šie galvas tipi, domātāji. Un piektais raksturs, kad viņš attiecībās svēro otru cilvēku, tad viņš patiešām tvēro. Viņš pievērš savu uzmanību uz to, ko otrajā cilvēkā var ieraudzīt. Viņš ir tāds staigājošs skeners, ja tā var sacīt. Viņiem ir svarīgi par jums, savākt pēc iespējas vairāk novērojumus un zināšanas. Viņam ir ļoti svarīgi zināt pēc iespējas vairāk par savu attiecību partneri. Bet tā zināt kāra nav tāda bērnišķīga un tāda nozīmē kā tāda nevainīga. Viņš grib par jums zināt vai nodrošinātos, ja nu gadījumā kaut kas tajās attiecībās noiet greizi. Katram gadījumam, kas var rasties, viņš grib nodrošināties tam pretī. Un tāpēc viņš grib par jums daudz zināt, vai pēc iespējas labāk aizsargāt sev pret iespējamiem visādiem nezināmiem faktoriem. Jo priekš piektā rakstura attiecībā ir jābūt paredzamam.
visādi tādi negaidīti momenti viņu izsit no līdzsvera. Un attiecībās piektajam ir raksturīgi, un tā ir tāda viņa universāla tendence, atkāpties, atturēties, pavikt personiski ieturētam. Un parasti, ja piektais raksturs vispār ar kādu uzsāk attiecības, kas ir gan visai reti parādība. Un tāpēc tiek sacīts, ka katram piektajam raksturam ir svarīgi vismaz vienreiz dzīvē iemīlēties, jo tas izsit to viņa ego vispār no orbītas laukā. Bet, ja piektais vispār iet kādās attiecībās, tad vispirms tās ir lietišķas. Jebkurā gadījumā tās ir kādas tēmas dēļ, kāda pētījuma dēļ, kaut kas tāds akadēmisks, tā teikt. Un tikai pēc tam šīs attiecības var, ka viņš pārbaudīs šo te lietišķo paredzamību un tā, šīs attiecības var iet kādā personiskā līmenī. Bet piektais raksturs visvairāk ilgojās, ka viņam būtu tāds cilvēks, ar kuru kopā viņš uztots dzīves un gaidīts, ielūgts un viesmīlīgi pieņemts. Patiesībā tur vienmēr ir tā, ka šie raksturi ilgojās pēc tā, ko viņi paši nevar sniegt, vai nespēj sniegt, vai nav iemācījušies sniegt. Piektais raksturs meklē noturību un drošību, un priekš viņa visievainojošākais ir tas, ka otrs cilvēks pienāk par to un cenšas iespiesties viņa privātajā sfērā, pirms viņš to ir atļāvis. Viņam ir ļoti grūti tad, ja no viņa pieprasa pārāk lielu emocionalitāti. Es teicu, ka viņš atkāpjas, atturās, viņš pazūd bieži vien no attiecībām, viņš aizmūk telpiski, patiešām vairs neatbild uz zvaniem vai kaut kā tā, vai arī ieraujās uz iekšu. Pārauj attiecības, tas viņam ir raksturīgi. Sestajam raksturam, kur dziļumgrēks ir bailes un šaubas, sestais raksturs attiecībās ir pievērsts tam, kā otrs viņu ietekmē un iespaido. Un viņš vēro, vai viņu kas neapdraud šajās attiecībās. Viņš ir tāds bailīgs tips. Un viņam, ar viņu ir tā problēma, ka attiecībās viņš, kas ir tas vārds, viņš ir tāds aizdomīgs. Jo viņš neuzskata, ka tas viss, ko jūs sakiet un dariet, ir patiesība. Viņš jūs tur fundamentāli aizdomās un mēģina saprast, ko jūs sakiet viņam starp rindām. Viņš nepaļaujās tikai uz to tiešo skaidro izpausmu emocijām, runām, darbiem. Viņš lasa starp rindām. Un ja viņš tajā, ko viņš izlasa starp rindām, un tajā, ko jūs sakiet, saskat kādu nesakritību, viņš mēģina saprast, kas tur nav kārtībā. Viņš šaubās par to visu, kas ir acīm redzams, un mēģina atklāt, kas aiz tā viss slēpjas. Tāds raksturs. Viņš ir tas, kurš attiecībās vienmēr ienes šaubas. Viņš visam mēģina sastīt medaļas otru pusi. Tajā pat laikā viņam ilgas ir attiecībās būt otram ļoti, ļoti tuvu. Uzticēties otram. Visā, kas viņš ir, visā, ko viņš dara. Justies ar viņu droši. Un visbeidzot, septītais raksturs savu uzmanību vērš uz skaisto un pozitīvo, ko otrs viņam var piedāvāt. Viņš skatās, kas ir tas, kā jūs varat viņu padarīt laimīgu. Tas viņam ir pats svarīgākais. Ja jūs viņu dariet laimīgu, tad viņa ego ir apmierināts un no prieku lēkā. Un ja viņš pamanīs, ka jums kaut kas nav vāgā, kaut kas trūkst vai ir kaut kādas grūtības vai kāda krīze, viņš ir ļoti gatavs sniegt atbalstu to daļu, bet tikai tādā veidā, lai jūs pēc iespējas ātrāk dabūtu uz kājām. Ja viņš nevar izturēt, ka cilvēkam ir grūti, ka cilvēks ir nelaimīgs, ka viņam iet slikti, un viņš cenšās jūs kaut kā sadakterēt, vai ne? Bet kā jau zināms, ar to sadakterēšanu kādreiz ir tā, ka īstie slimības simptomi paliek kaut kur dziļi iekšā. Bet septītais par to nedomā, viņam ir svarīgi, lai jūs ārēji justos labi.
Viņš vēlas ar jums darīt skaistas lietas. Viņš vēlas ar jums darīt aizraujošas lietas. Un, ja jūs esat pārāk pesimistisks un pārāk depresīvs, tad viņš jums iesalīkumu. Vai arī centīsies, kā es sacīju, uzmudrināt vai sadakterēt. Un attiecībās tas vienmēr ir tā raksturīgi, ka viņš iet līkumu tiem cilvēkiem, kas ir pārāk drūmi. Bet tās dziļākās ilgas septītajam ir pēc tādām attiecībām, kur viņš varētu nebūt laimīgs. Kur viņš varētu, no tādā nozīmē, attiecībās jā, laimīgs, bet kur viņš varētu atklāt otram cilvēkam arī savas tumšās, sāpīgās, neatrisinātās, sarežģītās puses, ko viņš cenšas kā ar tādu želēju apkvāt ar savu priecīgumu un savu laimīgumu. Un vislielākais ievainojums viņam ir tad, ka cilvēki rēģē tikai uz viņu virspusi un nesaskata, ka viņam arī ir dziļumi. Ja citi spēlē viņam līdzi, patiesībā arī visiem šiem raksturiem ir tas raksturīgs, ka mūs ievaino tad, ja citi spēlē pārāk mums līdz. Jo tad, kad tu esi kaut mazliet distancējies no savu ego un tu esi spējīgs uz savu ego paskatīties, tad tas ļoti sāp, ka citi turpina spēlēt līdz tavam ego un ar to viņi mēģina patiesībā tevi vairāk tajā ego nobāzēt. Pašā noslēgumā vēl gribu tikai norādīt, ka Eniagramma norāda mums uz mūsu stiprajām pusēm un uz ēnas pusēm. Un viņa nesaka mums priekšā, ko darīt attiecībās. Un mēs varam darīt visu kaut ko. Mēs varam Eniagramu izmantot vai, nu teiksim tā, mēs varam izmantot viņu kā ieroci vai otru cilvēku ietekmēt. Mēs varam izmantot viņu dažādos neprātīgos, nejēgpilnos veidos, kā jebkuru lietu vai jebkuru modelu. Piemēram, nezinu, sestais raksturs var ņemt un izmantot Eniagramu kā detektīvs un atklāt, ka tieši tas, par ko viņš visos cilvēkos šaubījies, tieši tā tas arī notiek. Vai ne? Un otrais arī var Eniagramu izmantot manipulatīvi, vai pirmais var izmantot paštaisni vai astotais kontrolējoši, bet manuprāt, aicinājums ir, un kāpēc ir šī tēma Eniagramu un attiecības, Eniagramu izmantot kā veidu, kā mēs viens otru labāk empātiski uztveram. Un tā saita ar meditāciju ir pavisam vienkārša. Meditējot, mēs vingrinamies tajā skatā, kas ir nevis no mūsu ego perspektīvas, tur, kur griežās mūsu domas un mūsu plāni, bet mēs iznesam priekšā mūsu iekšējo vērotāju vai iekšējo liecinieku, to instanci mūsos, kas skatās uz mūsu raksturu. Un tad, kad attiecībās divi cilvēki spēj, kad divi cilvēki spēj viens pretī otram stāvēt ar šo iekšējo vērotāju, un ka šo abu cilvēku iekšējie vērotāji var sāk kontaktēties un komunicēt. Nevis pa taisno, viens raksturs pret otru raksturu. Bet ja es skatos uz savu raksturu, es sēžu skatītāju zālē, teātrī, un uz skatuves notiek mans raksturs. Viņš ir komisks. Viņš dažkārt ir smieklīgs, viņš dažkārt ir baiss. Un man blakus sēž cilvēks, ar kuru es esmu kopā, un kurš arī skatās uz savu raksturu, uz skatuves, kurš ir tikpat kādreiz baiss, komisks un tā. Tad ir kaut kas, ko mēs varam aprunāties, tur sēžot tajā zālē. Mēs varam mēģināt saprast, kā mēs viens uz otru iedarbojamies. Es varu sākt apjaust, cik mans raksturs
kur ir tas, ko viņš dara labu, un kur ir tas, ko viņš dara sliktu. Eniagramma vispirms ir pašizpratnes rīks. Tikai tad, kad mēs esam viņu izmantojuši kā pašizpratnes rīku, tikai tad, kad es apzinos savu izturēšanos, savus apsvērtos motīvus, tikai tad, kad es atzīstu, kas ir mana ēna, un mēs nonākam pie kaut kāda dziļākas izpratnes par sevi, tikai pēc tam eniagramu es varu izmantot kā otra cilvēka rakstura izprašanas instrumentu. Jo tikai tad, kad es esmu distancējies no sava ego, es drīkstu vispār izmantot eniagramu, skatoties uz otru. Es noslēgšu ar to, kas man patīk par tādām trim iekšējā liecinieka kvalitātēm. Tātad šis iekšējais vērotājs, kas ir tā instance arī meditācijā. Tas ir tas, kad mūsu domas aiziet malā, kad mūsu pagātne tagad un nākotne ir kaut kur prom, bet mēs esam klātesoši šajā mirklī, tas ir iekšējais vērotājs. Un ja mēs tādā veidā skatāmies uz otru cilvēku, tad pirmkārt tā skatīšanās ir bez nodoma. Es atklāju sevi tev un negaidu no tevis to pašu. Man nav interesi tev pārmainīt tā, lai tu labāk saprastu mani. Tas iekšējais vērotājs ir akceptējošs. Es ļauju tev būt, tāpat kā es sev ļauju būt. Es sevi nevērtēju, es tevi nevērtēju. Es vienkārši skatos uz to, kāds es esmu, un mēģinu saprast, kas tas ir. Es mēģinu saprast, kāpēc ir tādas manas reakcijas. Kas ir šo reakciju patiesais iemesls, un es saprotu, ka ar tevi ir tieši tāpat. Un vērīgums. Es esmu ziņkārīgs iepratī otram cilvēkam, iepratī tev. Jo es esmu savādāks kā tu, tāpat kā tu esi savādāks kā es. Es esmu ļoti ziņkārīgs tevi iepazīt un saprast. Es mēģinu saprast, kā tieši tu esi izveidots, kā tieši tu esi izveidojies. Tāpēc man liekas, ka tas palīdzošākais, ko eniagramma var dot attiecībām, ir tas, ka eniagramma palīdz ieraudzīt tev savus brilles. Parasti brilles mēs neredzam. Bet brīļa ieraudzīšana ļauj man saprast, kā es skatos. Kas ir tas attiecību musturs man ar citiem cilvēkiem? Es ieraugu savas brilles. Un es ieraugu, nevis ieraugu, bet es uzņemos atbildību par savām brillēm. Par saviem redzes traucējumiem. Es uzņemos atbildību. Tie ir manējie, nevis tas, ka es nesaredzu, ka es noņemu brilles, un es jūs neredzu, jūs neesiet vainīgi pie tā. Tā nav jūsu vaina. Ka jūs sejas ir izpūdušas. Ne? Es varētu sākt kaut kādā veidā jūs labot tagad, vai ne? Jo es, vai kaut kas jums nav kārtībā. Vai ne? Kaut kas galīgi nav kārtībā. Bet tas ir mans brilles. Tā ir tā mana lieta. Un eniagrams raksturs ir šīs brilles, šis veids, kā es skatos, kā es dzīvoju, kā es rīkojos, kā es esmu attiecībās. Un es saprotu, ka es esmu tas cilvēks, kas tas ir. Un tāpēc arī attiecībā tas ir ļoti būtiski, jo es piepiešu tiek vaļā, es ieraugu veidu, kā es tiek vaļā no projekcijas. Es uzņemos atbildību par savām projekcijām, es redzu baļķi savu acī un nenodarbojos ar skabargu citi cilvēku acī, bet šī baļķa redzēšana man dod līdzcietību un iejūtību tajos brīžos, kad es ieraugu to, par ko tu esi atbildīgs un kas ir baļķis tavā acī. Bet es zinu, kā attiekties, kā rīkoties. Un eniagramma, man liekas, ir vismaz viens no veidiem, kas šādā veidā palīdz. Labi, mēs esam kārtējo reizi pārunājuši laiku, ar ko man vienmēr ir bailes, ka tas tā notiks. Un tad es domāju, ka mēs varam tagad pievērsties meditācijai.